Vakar, dārgie skatītāji, klāt trešdienas vakars, 9:30, raidījums Nāc TV. Ar jums šovakar kopā es, Kaspars Tillers. Kā runā vienmēr, Liepājā piedzimst vēši, bet Liepājā ne tikai piedzimst vēši, bet Liepājā arī piedzimst mūziķi. Tāpēc pie sevis šovakar esmu aicinājis Kristapu Pujātu. Man šodien blūs, man šodien blūs, man šonak blūs, man šonak blūs. Visu cauru dienu man šodien blūs. Pretī nāca skaista meitene man. Tā plaši, plaši, plaši skatījās un smaidījā. Tā aicināja sev līdz, bet viņai es teicu mazā piedod, man šodien blūs. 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 Un tas ir viss. Super. Sveiks, Kristam. Sveiki. Gitāru droši noliec. Pagaidām, jā. Tagad brītiņš būs jāparunā. Jā, labprāt. Nu, tāds uzreiz pirmais jautājums stāst. Tava dziesma, pats rakstīji? Jā, būtībā improvizācija tāda arī, 50% praktiski improvizācija un pārējais kaut kāds tāds aptuvenais pamatiņš. Nu, tātad ar dziesmu rakstīšanu tev problēmas nav. Jā, tās jā. Tās tu vairs sarakstīt. Jā. Tagad atgriezīsimies pie tā, tāds interesants stāsts. Puisis no Liepājas, atbrauc uz Rīgu, piesakās sapņu fabrikā. Okartas skatu. Okartas skatu. Okartas skatuvē piesakies. Un tagad tev iemet kaut kādā jaunā vidē. Nu, par cik vidē, ar ko atšķirās ar to, ka tu esi tālu prom no mājām. Nu jā. Kāds bija tavs iespējas atnākot uz Rīgu un sākot muzicēt? Sākumā noteikti bija tāds šoks mazdrusciņu. Jauna cilvēka, jauna vide. Un vajadzēja pie tā visa pierast. Bet kopumā ļoti interesanti bija visa tā pieredze un iepazina daudz jaunas cilvēkus, daudz interesantas cilvēkus. Cilvēkus ar savām domām, ar saviem raksturiem, ar savām būtībām bija ļoti interesanti. Daudz tiek runāts Latvijā par vispār par mūziķiem, nu kāda ir viņu ikdienas dzīve un ar ko viņi dara un ar ko viņi saskarās. Kā tev bija tas, kad tas, ko tu visu laiku biji iedomājies un tagad tu nonāci realitātē? Ar ko tev tas daudz atšķīrās? Tavas iedomas no realitātes? Jo no vienas puses tev bija tā, ka tev, nu, tevs arī visu laiku ir bijis mūzikā. Tu kaut kādu daļu no mūzikas esi redzējis. Un tagad tu pēkšņi pats ielec tanī visā lielajā mūzikā. Nu jā. Nu, te iespaidi un tās sajūtas ir diezgan interesantas. Ja tu man jautā, kā atšķirās tās manas iedomas no tās realitātes, tad es uzskatu to, ka viss pamatā vienkārši ir ļoti liels darbs. Darbs, nu, jāiegult. Raksturs arī ir diezgan spēcīgs, vajadzīgs. Jā, lai spētu vispār kaut ko darīt mūzikā un lai vispār tiktu līdz viņai, tad nu, tas ir diezgan grūts ceļš. Ejams. Tur ir jābūt, kā jau arī tu saki, raksturam. Un tur jābūt ne tikai raksturam, tur ir jābūt ļoti lielam gribas spēkam. Viss, kas ir ap to un ļoti spēcīgi jātic ir. Jā. Bet skatoties arī no Liepājas, Liepājā ir nu, diezgan muzikāla pilsēta. Nu, pat pilnīgi patīk tas bruģis, kur uz bruģi ir nošatslēgas sazīmētas un viss tas. Kā bija no tās mūzikas pasaules aiziet projām? Jo, nu, labi, tu atgriezies tāpatās ik pa brīdim Liepājā un gan jau kad uzspēlē. Bet kā ir nu, iet projām? Vai nav tā, ka gribās tieši bazēties Liepājā? Nu, tās sajūtas ir...
Liepājā tā mūzika ir ļoti forša, spēcīga, tur, emocionāla. Un šeit Rīgā viņi varbūt atšķirās kaut kā. Bet, ja mēs tā kopumā skatāmies, tad tā pati Latvija jau tā ir, gan Rīga, gan Liepāja. Un būtībā man patīk būt gan Liepājā, gan Rīgā. Tagad tāds mazs jautājums. Kā tev mainījās dzīve pēc tā visu, pēc šovu beigām? Ar ko tev nācās saskarties? Kā tu biji iztēlojies? Tu tagad visa Latvija par tevīm zina, visa Latvija tevi redzējusi, zin, kā tu dziedi. Kas notika tālāk? Tālāk notika sekojošais, kad nāca ļoti daudz koncerti, ļoti daudz nāca ļoti vētrains, tā teikt, un ļoti aktīvs dzīvesveids, jā, ar visām izrietošajām sekām. Un tad kaut kādā mirklī tas uzrāviens viss, un viss tā tie daudzie koncentri, pēc tam vienkārši kādā brīdī jau es jūtu, kad man jau tas iekšējais, tas spēks un enerģija iet uz beigām. Tad es sapratu, ka man kaut kādu laiku vajadzēs tā kā no tā visa noiet malā. Un tad, kad es nogāju malā, tad daudz un, piemēram, jautājumu prasīja, a, kur tu esi pazudis, tu nekur nevar vairs ne dzirdēt, ne redzēt, un tā vai tu tiešām mūziku vairs nenodarbojies. Uz ko es atbildēju, ka es strādāju citās jomās pa to laiku, bet arī ļoti daudz strādāju, turpināju strādāt ar mūziku, bet to es nedarīju varbūt tik daudz publiski, kā pats tieši ar sevi, piemēram, tur mājās, tur rakstot jaunas dziesmas, jo man ir dziesmas, pie kurām es strādāju vairākus mēnešus, ļoti ilgu laiku, kurā es iegūdu diezgan ilgu laiku, un jā. Bet tā, arī tu saki, jo tev morālais spēks pateica to, ka varbūt tās no tā visa vajag atiet malā. Jā, to vajag darīt kaut kā varbūt savādāk visu. Jā, nebija tā, ka tev, prasīš tā uzreiz nenožēloji, bija pareizais vai bija nepareizais tas solis. Tas, ka es tur pateiktu, kad vajag bišķi noiet malā. Kad vajag atpūsties, jā. Es domāju, ka tas bija noteikti pareizais solis. Jo, ja es būtu tā turpinājis, domāju, būtu kaut kādā mirklī ļoti, tā kā varētu teikt, tā. Es jau jūtu, ka esmu tāds robežs šo balansē, kas būtu ļoti pārdedzis kaut kādā brīdī tā, iekšēji. Tas ir tā iekšējā pārdegšana, tā skaitās kaut kā, teiksim, tāda sabrukšana vairāk, vai? Jā. Tā, ka tu vienkārši sabrūci un ka tev visi, kas nāk klāt, tev jau vairs nepatīk un tu noriebies, negribi vairāk. Tad varbūt tas kaut kādā vienā brīdī to var pielīdzināt pie kaut kādas vienveidības, kad tu saki, jo koncerti, jautrs dzīvesveids, gan jau, kad vēl visādas lietas. Nu jā, tas... Un tas bija tas, kas nobendēja. Tagad es ar jauniem spēkiem atpakaļ. Jā. Tieši tā, kā tu saki, man vienkārši bija jāuzkrāja atkal jaunu spēku un jaunu enerģiju, jāsmaļāt kaut kāds jaunas emocijas kaut kas tā. Jā. Vai tagad būs tā, ka tu mācies to spēku sadalīt? Noteikti. Tāpēc, ka tā jau viss arī iepriekš, tā jau viss bija tā pieredze, ka tu tam pirmo reizi eji cauri, tu jau nezini, kas tas viss ir un kā tas viss darbojās. Tikai laiku tev nāk tā iekšēji pats tur to sāc strādāt, es zinu, vairāk pats sev sāc strādāt. Tur kļūst arī maz drusiņi tur nopietnāks, tur vairs neaizstāsts pilnīgi pa gaisiem. Tad tā bišķi savādāk jau uz izskaties. Vai arī bija tas tāds nosaukt, varētu būt tā, ka tāds jaunības žandrs, kad tas tomēr tā mūzika tevi tik jauna paceļ augstāk. Nu jā. Un tu neaptver, kaut kādā brīdī vienkārši neaptver sekas, un tad tev citreiz nāk, citreiz ir nepieciešams nokrist, lai atkal augstāk pieceltos, vai ne? Jā, tieši tā, pilnīgi to piekrīt. Un tagad es domāju, ka tas, ko tu tagad dari, jums esat, nevienu, es nezinu, cik tas daudz ir noslēpumaini vai kas, bet, es esmu informēts par to, ka tev top grupa. Jā. Kā tu nonāci pie šīs idejas, ka viss es gribu atpakaļ pie mūzikas un šoreiz ar grupu, ar mūsu iedvesmu un vairāk uz to, kad mēs esam paši, nevis kādam citam? Tieši tā, un tas bija ļoti interesanti. Es biju
pabiju laiku ārpus Latvijas, Zviedrijā. Darbojos tur, strādāju. Un, nu, citā nozarē pavisam. Un es sapratu to, ka tā mūzika tā ir mana sirdslieta. Un, kad varbūt es viņu tur sākumā nevaru tik daudz, es nezinu, tur nopelnīt vai. Nu, kā tas bija tāds mirklis, kas, jā, ka man nekā būtībā vairs no tās mūzikas tur tā nebija īsti palicis pār nekādu koncertu, nekas, tas vienkārši aizbrauc prom, un tad es sapratu, ka tomēr tā ir mana tā sirdslieta, un es viņu gribu darīt uz pilniem 120%, un atbraucot atpakaļ uz Latviju, vienkārši Facebookā tur, viens no mūsu grupas kolēģiem, Gunters, uzrakstīja, un piedāvāja tādu iespēju. Sākumā vienkārši aizbraukt, tur paspēlēt pāris kaut kādas dziesmiņas un ko, un tad es aizbraucu, un mums jau pašā sākumā jau radās kaut kāda tā grupas, tā ķīmija, tur kaut kas jau veidojās, jau mēs diezgan ātri tā viens otru sapratām. Un tas, kas tagad notiek, ir diezgan interesanti, es teiktu. Kā mēs arī strādājam, pašlaik mēs strādājam studijā ar ierakstiem, un es ceru, ka mēs varbūt tiksim līdz albumam. Nē, nu, es domāju, ka tiksim. Ļoti vēlams tas būtu, un es tā ļoti vēlētos. Katrai grupai jau ir savs stāsts, kā viņi līdz albumam notiek, un cik ilgā laikā viņi līdz tam albumam tiek. Pastāsti grupā, jūs būsiet cik cilvēki, un kāds ir tavs ieguldījums tanī, un kas tu būsi grupā, jo cik es noprotu, mūzikas skolā tu esi mācies kā vokālists. Nu, es mācies, jā. Diemžēl neesmu pabeidzis, jā, līdz galam neesmu pabeidzis, bet esmu mācies un diezgan daudz, ko arī iemācījos. Un kāds būs mans, tas es būšu vokālists, un arī mēs rakstīsim manas oriģināls dziesmas. Tavas oriģināls dziesmas. Tad varbūt tās arī tas Zviedrijas laiks, kas bija, nu, ārpus Latvijas, bija arī varbūt tas tāds vairāk kā nepieciešams, lai vairāk tās savām dziesmām pievērst uzmanību, jo Valkarts skatuvē jums jau deva gatavas dziesmas, vai paši rakstījā? Tur arī es paši rakstīju savas dziesmas. Nā, nu, cik nu bija iespējams? Nu, atļaut. Atļaut, jā. Nu, vienīgais tas, ka tur pateica, o, ne, šitais nedar, un mēs strādāsim pie šitā. Nu jā, un arī, piemēram, tas laika termiņš, ja, lai pilnvērtīgi un to savu feeling un to savu domu ielikt, nu, to savu sajūtu, ja, tam nedēļa, ja, ir tas laiks, nu, viņš, nu, bišķi pa mazu, ja, tā organiskas to dziesmu līdz galam nostrādāt, bet arī bija okei, arī bija tiešām dziesmas, kuras, es domāju, kuras bija ļoti labi izdevušās, un viss tur arī bija okei, un tagad arī viss ir okei. Atgriezīsimies tagad atpakaļ drusciņi pie tavas jaunās grupas, jā, kura tev būs. Kā ir ar to, tu pateici to, ka tu būsi vokālists, ka tu arī rakstīsi dziesmas. Nu, sākumā mēs tā kā... Tas, es pat tā es, nu, mēs tur paši tā nonācām visu laikam pie tā slēdziena, nu, kad... Sākumā mēs tur balles tā kā spēlējām. Jā. Jā, balli vienu nospēlējām. Pēc tās balles sapratām, ka jāieraksta kaut kas savs. Un tad katrs ar to savu feelingu mēs tur likām visu kopā. Kā? Ir kaut kāds arī, nu, tu teici, ka tev uzrakstīja tas puiss. Jā. Viņš arī ir arī no Okarts skatuves bija? Nē. Nē, vienkārši pazīstams. Jā. Vai ar tiem arī kādiem kontaktējies, vai, tanī, no. vai šī grupa būs pilnīgi kaut kas jauns un kaut kas cits? Viņi noteikti būs pilnīgi kaut kas jauns un kaut kas cits, noteikti. Pilnīgi kaut kas savādāks tas būs. Tas ir arī tas, ka mēs strādājam, ka... Mums nav, piemēram, viens konkrēts stils, kurā mēs, piemēram, darbojamies, vai kad dzirdot tās dziesmas, kas nāk ārā, kad viņas varētu iedalīt kādā konkrētā stilā. Katrs to savu to feelingu, un mēs ejam iekšā tur tajā dziesmā, un tad rodās tas viss feelings. Jā, būs forši. Varbūt tās pastāstīs mums, kāds žanrs būs tavai jaunai grupai, kurā jūs spēlēsiet, uz ko jūs vairāk iesiet? Tu minēji, ka balli esat nospēlējuši un sapratuši to, kad ir jāspēlē. Bet kāds būs tas jūsu lauks un ko jūs vēl darīsiet ar savu grupu? Nu jā,
tas būtībā spēlējot, mēģinot, mēs sapratām, ka tāds viens konkrēts virziens mums nav. Nu, tāds viens konkrēts stils, kurā mēs esam iekšā. Kad vairāk vai mazāk tie ir kaut kādi vairāki kopā. Ka tas ir katrs no tiem mūziķiem, kas mēs esam. Mēs katrs ejam ar tādu savu pieredzi, savu feelingu iekšā. Un kopistiski tad arī radam to visu. Ģitārists, basists, bundzinieks un es par to ģitāru vokālu. Jā, būs ļoti interesanti. Nu, ja mēs vajadzētu kaut kāds konkrētāks stils pateikt, tad viens no tiem varētu būt rock, ne, rocks tur nav. Ne, arī atsevišķās vietās būs rocks, tad ir folk mūzika, mums drusciņi tur viens gabals tāds folcīgs, mums ir, tad ir arī kaut kas no blūza. Un savienojumā ar kaut ko, bet arī tas, viņš kaut kā bišķi būtu izklausās pēc blues, bet līdz galam tas nav, varbūt blues ir kaut kas vēl, viss kaut kas tāds, nu, tāds krāsainas lietas klāt ir. Un, jā. Katrā ziņā mūzika būs daudzveidīga. Jā, un tad galvenais arī tā prioritāte, ko es busē, ir tas mūzikā tas feelings, nu, kad ir tā sajūta, tas grūvs kaut kāds, kas veidojās, galvenais atrast to savu rokrakstu, kas ir. Nu, teiksim, pie viņa noturēties un viņa arī pasniegt cilvēkiem to, kad, jā, ka tas ir mūsu rokraksts. Jā. Jā, tas ir, protams, pilnīgi apsveicami un es gan jau arī, ka novēlu jūs tai grupai panākumus, bet atgriezīsimies tagad pie tādām lietām, kā tavs koncerta turnejs. Mm-hmm. Kas tev ir bijušas? Varbūt tās tu vari padalīties ar mums ar kādu lietu, kas tev ir tāda, nu, visspilgtākā atmiņā palikusi pilsēta, kurā tev ļoti patika spēlēt un kurā tu gribētu atgriezties, uzspēlēt vēlreiz tagad ar savu jauno grupu. Nu jā, tāds viens no spilgtākajiem brīžiem varētu būt, ko es atminos, ka tā bija, arī mēs četriem vējiem uzstājāmies. Studenta paradīzes, neptieši kurš gads, tas bija arēna Rīga. Mēs izpildījām to dziesmu Vēl to mīlēt, tikai vienīgi ar akustisko ģitāru. Un tur bija kaut kādi 9-10 tūkstoši cilvēki priekšā, man liekas. Un lielākā daļa bija saslēgušas tādas, nu, šķiltavas lampiņas, gaismas un tā enerģētika, kas tur kā savienojās. Tas mūsu priekšnesums ar to publiku, tas bija kaut kas vienkārši amazing. Jā, tas bija tādas neaprakstāmas emocijas. Nu, emocionālais vilnis, tas bija diezgan spēcīgs. Nu, nebija arī tik lielai publikai vēl arī spēlējis. Un bija interesanti, jā. Tad, protams, arī koncertūrs ar pēc okarts skatūs, kas mums bija ar visām grupām. Vairākās vietās mēs uz Olimpiskajos centros uzstājāmies. Un tie arī bija ļoti interesanti un saviļņojoši koncerti. Tu esi vairāk tāds pats darba rūķis uz savu to mūzikas tēlu, uz kuru tevi, vai arī tevi ir kādam cilvēkam, nu, kas tevi ir palīdzējis, kurš tevi ir pateicis, ka rekur varbūt tas virziens ir labākais, un tu esi spirinājies pretī, nē, es gribu savu virzienu. Kā ir ar to, vai teiksim, tu tikko nospēlēji pašā sākumā, nu, mūzika, kas ir saistīta ar blūzu. Jā. Un vai tas ir tavs ir kopš bērnības, vai tu kurā brīdī tu iemīlēji, un kurš varbūt tās tev parādīja to, kā iemīlēt? Mūzika pat pa sevīm ir ļoti interesanta tādā ziņā, kad man viņa ļoti palīdz, piemēram, dažreiz, kad es, piemēram, slikti jūtos, vai ir slikts garšstāvoklis, vai tur kaut kāds tāds bēdīgs esmu, tad es cenšos spēlēt kaut ko jautrāku, lai uzlabojās tas garšstāvoklis. Man uzlabo garšstāvokli mūzika. Tad, piemēram, es esmu satraucies, tad citreiz man viņa arī nomierina. Man tāds dziesmas, kas nomierina, tāds nomierinošs. Un, ja mēs tieši runājam par blūzu, tad blūzu... Nu, internets noteikti tas, kur daudz tās mūzikas ir un dažādi mākslinieki izpildītāji, kas tas ļoti daudz, piemēram, skatos live koncertus, kas ir, nu, tādiem lieliem izpildītājiem tur. Un kaut kādā ziņā varbūt kaut kā varbūt ietekmējos no viņiem tās viņu mūzikas. Un jā, noteikti tā ļoti spēcīga mīlestība pret mūziku. Tu pieminēji, nu, mēs pieminējām arī to, ka tu mācījies
mūzikas skolā, jā, kā vokālists. Kā tev bija tenī brīdī, kad tu mācījies arī, paralēli mūzikas skolā, mēs visi arī mācāmies, pamatskolā un vidusskolā. Kā bija tev tur, kā tevi tenī brīdī tevi jau uzskatīja pa mūziķi, tev teica, rekur 1. septembris, Kristupi jādzied, vai tur Ziemassvētku balli, vajag novadīt kaut ko? Nu jā, es dziedāju tādos savēsīgajos pasākumos, kas mums tur bijis, dziedāju. Un... Jā. Tāds, teiksim, Ziemassvētku pasākums. Bija, jā, arī Ziemassvētku pasākumi, bija dažādi pasākumi. Tur mums skolas arī pasākumos mēs dziedājām. Arī, jā, Ziemassvētku balu pat esmu, jā. Kad tas nebija tā, ka tu kaut kad atteici, vienmēr bija ar lielāko prieku un teica, ok, nodziedāšu. Nē, neatteicu. Jā. Arī mēs parunājām pirms tam drusciņu par to, un tu pastāstīji, ka ne tikai okartas skatuvi ir bijis tavs, teiksim, kā lai saka, sacensības, apmēram tā, jo jūs tur cīnījāties par to. Jā, tur bija jācīnās. Jā, labi, es to visu uztaru vairāk un mazāk kā tādu jautru pasākumu tur brīžiem. Jā, bet bija jācīnās, jā. Jā. Tu esi arī piedalījies vēl kādā pasākumā, cik es saprotu, Liepājā. Pastāsti, kā tev bija tas, jo tas tev bija pirmais? Tas bija mans pirmais konkurs, tāds ārpus tur, ārpus mūzikas skolas, un viņš nosaucās Kā māktā mauna. Smieklīgi. Viņš notika vēl tajā mirklī esošajā Latvijas pirmajā rakafēnīcā, kur tiepšā elba ir cieta. Šobrīd, jā, un es tur arī uzvarēju. Tā nejauši pieteicos, un viss tur tā notika ar tā. Es tā tur tā kā vairāk vienā kārtā bija vai vairākas kārtas? Vairākas kārtas tur bija, jā. Un bija, es nemaldos, divas vai trīs pat. Kādu no žūrijas locekļiem atceries? Kaut ko. Tagad tā tev nepateikšu. Man liekas, neatminos. Pats Imants Kalniņš nebija, ja? Bet vispār, tāds viens no tādiem atpazīstākajiem mūziķiem Latvijā. Kurš tev ir tāda, teiksim, tāda autoritāte, kam tu gribētu līdzināties, bet teiksim, tas, viņš ir sasniedzis, un tas ir tas, uz ko es arī gribu iet. Nu, noteikti persona, kur ir tā, varētu teikt, ļoti daudz ko izdarījis mūzikā, un to izdarījis vienkārši apvienojums, bet tas ir Raimonds Pauls. Noteikti tas ir, kaut kas tāds. Tu tikai tagad klavieris jāmācās spēlēt? Nē, klavieris jau tu māci spēlēt. Jā, šo to kaut ko klinkšķinu. Spēlē. Bet jā, Raimonds Pauls noteikti ir lielāka autoritāte. Jums vai nebija kaut kad arī jāizpilda Raimonda Paula dziesmas? Sagadījās, jā. Sagadījās. Pats maestro arī bija ieradies, vai ne? Bija, jā. Viņš bija tas gan jau, kas deva daudz ko. Jā. Atceries kaut ko no tāda mirkļa, kas... Tāda mirkļa, viņa ir tāda neaprakstāmi. Bija ļoti interesanti tas viss. Jā, skatoties to, tas, mazā laika posmā tev tā dzīve ir bijusi diezgan interesanta. Jā. Pastāsti, kāds tu skolā bija? Skolā? Gribēji mācīties, negribēji mācīties? Es mācījos, bet bija brīžiem tā, kad es biju tāds ļoti palaidnīgs. Tādā ziņā, kad... Kad skolotājām labākais draugs nebija, ja? Kā kuram? Citiem skolotājiem es patiku, jo tas patiku, jā. Bet daļai arī nē. Nē, es biju tāds druciņi izlaidīgs brīžiem, bet es pratu savākties arī. Bet tiem posmiem jebkuram ir jāiziet. Es domāju, jā, ka jebkurš to ir pieredzējis, un tas nav nekas ārkārtējis. Sevišķo pie tam Liepājā. Jā, tas viss. Emocionalitāte un temperaments, ko tāds... Tas viss tā arī nāk līdzi, jā? Ja mēs tā runājam, tad jā. Tad to jau tā kā vairāk kā pati pilsēta tā pasniedz. Tas viņi jau ieliek iekšā, jā. Nebūs tev tā, kā pieņemsim, es nezinu, tie, kas tur varbūt tās Latgalē vai Vidzemē dzīvo, mēs esam no Liepājas, mums ir savs, mēs iesim ar savu, tur varbūt tās vienā Latvijas apgabalā ir tādi karstsanīgi, vienā ir, teiksim, tādi vairāki mierīgāki cilvēki, bet jums ir tas, teiksim, tāds
emocionālais. Nu jā, tāds temperaments arī tāds straujums. Nu viss kaut kas no Liepājas nāk. Ļoti interesanti vienmēr arī satikties ar daudziem citiem mūziķiem, nu, kad jūs apmainieties, tu, piemēram, tu džemojot, tur spēlējot kopā, tur apmainies tām emocijām un katrs apmainās to savu spēlētu prasmi un forši interesanti ir. Ir kāds Latvijā, izņemot Raimondu Paulu, kāds, kāds mūziķis varbūt tās, ar kuru pieņemsim, tu gribētu kopā uzspēlēt? Es daudziem gribētu kopā uzspēlēt, jebkuru, kur ir iespējams kopā uzspēlēt, es labprāt uzspēlēt. Nā, tas jā. Tāds, nu, katrā ziņa, nu, tu esi uz to tu esi diezgan atvērts, nav tā, ka tu, nu, teiksim, no tās lēpies, jo citi tur pēc tās, oj, nē, nē, es ar viņu tā kā negribu vairāk spēlēt kopā, nu, tas viņam tomēr ir savs lauks, tam ir savs lauks, bet katrā ziņā tu kaut kam tādam esi diezgan atvērts un nekād... Jā, dažādiem eksperimentiem un visu kaut kam noteikti galvenais, lai cilvēkā vienkārši ir jūtam tā mīlestība pret mūziku, tas ir pats galvenais. Un... Grupa 4 vēji, ja? Tāds bija nosaukums jūsu grupai. Vai esat kādreiz domājuši kaut kādā brīdī varbūt tās sanāk kopā un atkal uzspēlēt, vai jums tur ir neviens koncerts ar šo grupu? Vairāk nē nekā jā. Tas ir, tur ir tikai tāpēc, kad jūs esat bijuši, teiksim, nu, tādā pozitīvā, emocionālā pacēlumā, tas viss ir beidzies, vai arī tas beidzās, nu, labi, ja tas beidzās ar skandālu, tad mēs par to nerunāsim, bet, ja, nu, ja tas beidzās vairāk tā kā uz emocionālo vilni, tad varbūt tas, ja tagad sanākot kopā, jūs vairs tik augstu vilni nedabūsiet, vai kā tas ir, kāpēc tas nē, nu, nevajag tur tā baigi? Nu, jā. Grūti tev tā pateikt. Tā vienkārši kaut kā ir sanācis, tā dzīve tā ir virzījusies un tas ir kaut kas, kas ir bijis. Un tāds arī ir bijis. Nu, draugi, katrā ziņā jūs esat. Jā, noteikti. Atgriezīsimies drusciņi atpakaļ pie tavas esošās grupas. Vai jau ir nosaukums izdomāts? Mēs pie tā pašlaik strādājam un... Tas nav pats vieglākais laikam izdomāt grupu. Nu, personīgi man liekas, ka tas tā, nu, laika procesā, kad ka mēs visi jūtam, ka ot šitā mums jāsaucās ir, kad tā, tam jānotiek tādā dabiskā procesā. Ir, tad nevar tā, tā tagad izvilksim, kā mūs sauks vai kā mēs sauksimies. Tam ir tā dabiski jānotiek, ot, ka, nu, visiem. Vai tur, piemēram, vienam kaut kas iešaujās tur un tad... uzam pārējiem, un tad viss apstiprina, un tad jā, viss šitā mēs redz saukties, vai. Nu, tam jānāk tā vienkārši, tā dabiski tam nosaukumam. Tas ir tas feelings, ko tu pieminēji, kad būs īstais, tad arī... Tad viņš arī būs, jā, tas nosaukumas. Atnāks, nebūs tā, kad... Es kaut kā trīs viņš būs noteikti. Nebūsiet, teiksim, tāda grupa, kas mainīs nosaukumu kaut kādā brīdī, ja kaut kas varbūt tās tur neizdosies, vai kaut kas nepatiks, vai kā. Nu jā. Katrā ziņā šis ir tavs esošais projekts, jūsu esošais projekts, nu, tas gan jau, ka nav tieši tavs, bet jūs esat tomēr vairāk kopā sanākuši. Jā, es to es arī gribu pateikt, ļoti, nu, arī pārējie mūziķi ļoti daudz iegulda savu laiku un darbu, un es esmu, tā teikt, tāda sastāvdaļa no tās grupas, un mēs nav tā, ka tur, piemēram, esam kaut kā vairāk vai tur kāds cits mazāk, tur tā, ka mēs visi veidojam to grupu. Tad varbūt tas ir tā, ka... Ja tas, protams, ir atļauts un tava grupa ir piekritusi, varbūt tās tu vari kaut... Es pat nezinu, vai viņi ir piekritusi. Es neesmu prasījis, bet nu, jā. Es domāju, ka viņi arī neko sliktu nepateiks. Domāju, ja nedusmosies. Varbūt, es domāju, ka nedusmosies, ja tu kaut kādu, varbūt tās mazu gabaliņu mums skatītājiem uz atvadām nospēlēsi. No mūsu topošās. Jā, no topošās grupas. Jā. Singla arī. Singls tas būs, jā? Mēs tā arī varētu saukt, es domāju. Ok, nu laižam vada. Ar skaistu smaidu seju pretī man nāc tu. Ko tik dēļ tevis nedarītu? Ar skaistām acīm jūras smiltīs, pret
pretī man nāc tu. Ko tik dēļ tevis nedarītu? Kā vējš, kā vējš, tas mani paņēma. Kā vējš, tas līdzi aiznesa. Kā vējš, līdz kaulām iedūra. Kā vējš, tas mani paņēma. Kā vējš, tas līdzi aiznesa. Kā vējš, līdz kaulām iedūra. Wow! Nu tā, mīļa skatītāji, šī bija diezgan patīkama dziesma, patiešām. Un es ceru, ka šis meldiņš jums paliks atmiņā, jo tas bija tā, ka nu, ar šo ne tikai feelingu tu nodevi, bet tādu iedevi cilvēkiem tādu, nu, tādu wow! Nu, tici man uz brīdi mute atvērās, un es domāju, ka ok, blues, atceros to, ko tu pa televīziju rādīji, nu, šī taisa ir kaut kas. Paldies tev, Kristap, ka biji ar Paldies mums šovakar kopā. Paldies jums. Oi, nu, dārgais skatītāji, es jums varu tikai pateikt, klausieties šovakar mūziku, izbaudiet un līdz nākamajai reizei. Paldies, uz redzēšanos. Čau.